ļoti svarīgas tautas atzīmes par to, kā es minēju, ka konservatīvas vērtības manā uzturē ir tās, kas nemitīgā cilvēces progresā ir spējīgas saglabāt civilizācijas kodolu, neļaujot demokrātijai vai kurai citai iekārtai un sabiedrības attīstībai pašiznīcināties. Un šeit es gribētu citēt pavisam nesen izlasītos, manuprāt, ļoti trapīgos un šeit klātesošās Ingūras Rīgnes kundzes vārdus Latvijas laikrakstos, kuros viņa teica, ka mēs spējam izsakot līdztiesības ideju ceļam no franču filozofu kabinetiem līdz lielajam teroram, vai komunismu ideju ceļam no Kārļa Marksa rakstām galda līdz sarkanajam teroram un laikiem gadiem. Mēs šos vārdus transformējam uz Latvijas tautas vēsturi, tad man jāpiemin ir tā latviešu nācijas, būtībā latviešu nācijas ļoti traģiskā šķelšanās, kas notika ar sociālismu ideju ieviešanu jau 19. Gadsimta beigās, kas sāk izpaustas 1905. Gadā, un uz lielas jautājumas bija gada valsts veidosies, 19. un 18. Šīs pēc pirmā pasaules kara gadu laikos, jo pastāvēja sociālistiskās Pēteris Tučkas ievirzi, un nebūtā tas nenozīmē, ka tautā nebija atbalsta šim spārnam, un tas bija savā ziņā ļoti progresīvs, jo Eiropā un visā pasaulē sociālās vērtības ieguva ļoti būtisku nozīmi, un mēs nevaram izslēgt, ka mēs nevaram noliekt, ka sociālās vērtības sabiedrībā spēlē būtisku lomu. Roberts jau minēja par to, ka šobrīd par konservatīviem politiķi Eiropā arī daudz runā sevišķi Vācijā par būtībā sociālām vērtībām, pat par ļoti liberālām vērtībām, bet tas, kas notur un 1905. Gadā arī 1914. Gadā sākoties pasaules karam un pēc pasaules kara tika nolēmts dibināt Latvijas valsti. Manuprāt, tieši šī konservatīvā apziņa, Latvijas konservatīvo vērtību spārns bija tie, kas nepieļāva Latvijas tautas, Latvijas valsts nosvēršanos uz sarkanā terora pusi, kā tas notika Krievijā. Un uz kurieni arī aizgāja daudz šajā Latvijas sociālismu piekritēja latviešu tautas tādējādi aiznesot lielu intelektuālo potenciālu un arī fizisko spēku nebūtībā Latvijas tautai. Proti, piedaloties oktobra revolūcijas visos pasākumos un sarkanajā terorā Krievijā, tieši konservatīvajā idejas par nacionālas valsts dibināšanas nepieciešamību un nacionālas valsts attīstīšana bija tās, kas palīdzēja uzplaukt, rasties un uzplaukt Latvijas valstī. Šodien svarīgi ir nepazaudēt šos vērtības un runājot par vispārējiem cilvēces vērtībām, arī par sociāliem jautājumiem, arī par nacionāliem jautājumiem. Konservatīvo vērtību nesēju, manuprāt, ļoti svarīgi nepalikt tādiem klusētājiem, nenoklusēt svarīgus jautājumus, un tā ir tā atbildība. Varbūt pēc tam, kad mēs nenoklusējam jautājumus, arī aktīvi rīkoties tajā virzienā, lai aizstāvētu tās vērtības, kuras mēs deklarējam savos vārdus. Tā, protams, nozīmē, ka politiķi nevar galvenīgi klusēt, mikstināties, izvairīties, runāt par to, ka uz kādiem valsts pamatiem valsts ir būvēta. Te ir jāaizstāv tie valsts pamati, kas būvēta uz latviskās kultūras, runājot gan par politiskiem norisiem saistībā ar referendumiem, gan par valsts drošības aizstāvēšanu saistībā ar tiešiem citu valstu radītiem apdraudējumiem vai citu sabiedrību un citu vērtību atzinējiem Latvijas valstī. Un mēs nedrīkstam kaunīgi novērsties no Latvijas uzsvēršanas. Tas arī izpaudz tādā veidā, kādā valodā Latvijas politiķi vēršas pie tautas. Latvijas teritorijā tam būtu jābūt latviski. Un tie
tie cilvēki, kas domā, lai īpaši tie politiķi, kas ir būtībā pateicoties tautas atbalstam, tautas ievēlēšanai, viņi ir nonākuši redzamos posteņos, izmanto zināmas privilēģijas, izmanto kā vienu no privilēģijām un atbildībām arī savu varu, viņi kļūst uzsvarot vispār cilvēciskās vērtības, būtībā viņi vien no cilvēku vispār cilvēciskām vērtībām latvisko identitāti runājot svešvalodā Latvijas teritorijā noliec. Un ir arī cilvēki, kas izsakās, ka tā būtībā ir nodevība pret savu tautu. Tieši tā. Jo, ja mēs runājam par tādu bīstamu, ko, manuprāt, ir politiķi zināmā mērā paši sev radījuši, ka nosaukuši par bīstamu jautājumu, kā balansēt uz etniskā naida kurināšanas robežu un kurā brīdī izbeidzas tā vidēja aizstāvēšana un rodas etniskā naida kurināšana, tad mēs esam nonākuši bieži vien pašreizajā Latvijā pie absolūti apvērstas izpratnes par šo jautājumu. Jo tieši uzstāšanās pret Latvijas un Latvijas valsts pamatiem, pamatojoties uz etnisko principu, tā ir etniskā naida kurināšana, un to demokrātiski politika nedrīkst nekādā veidā atbalstīt, un kas ir politiski, tas ir skaidri arī jāpasaka. Tādējādi ir iespējama tikai īsta integrācija, kas tomēr prasa vairāk nekā noklusēšana. Tas prasa arī īsta integrācija no jaunpilsoņiem vai cilvēkiem, kas ir citas tautības vai arī jauniem vai veciem imigrantiem Latvijas valstī. Tas prasa arī no viņiem nevis vienkārši izpildīt civillikumu, krimināllikumu un kādas kārtības noteikumus, bet integrēšanās šajā sabiedrībā tā prasa arī akceptēt Latvijas valsts pamatus, kuras sastāvs ir Latvijas kā nacionālās valsts pamatus. Visbeidzot, es gribu varbūt pieminēt tos cilvēkus, kuri bija, manuprāt, spilti politiķi, kas ir arī paraugs, manuprāt, konservatīvo ideju vērtībām, gan Latvijā, gan arī Eiropējas aizpratnē. Tie visi ir bijuši saistāmi ar pretošanos okupācijas varā. Manuprāt, tāda ir Gunāra Sastra, un tāds ir arī Vaclavs Havels, un vēl tika tieši šos politiķus arī pēdējā laikā praktiski cilvēki aizmirst. Par to maz runā gan žurnālisti, gan politiķi. Ja mēs zinām, piemēram, pievēršam uzmanību Vaclava Havela aiziešanai mūžībā, tad Krievijas valsts, kurai būtībā bija pienākums pirmajai Vaclava Havela nozīmes uzsvēršanā, tās pieminēšanā un ierasties uz viņu godināšanu Čehijā, tad Krievijas valsts praktiski nekādas apsveikumas oficiālā līmenī nepaziņoja. Ja neskaita, teiksim, kaut ko plusu atsevišķā kādā vietā pieminētas frāzes. Un tāpat arī mēs šīs vērtības neredzam ikdienā uz ielas, kas arī būtu būtiski. Man būtu vēlēšanās to uzsvērt. Ja mēs šobrīd ejam cauri Rīgai, mēs praktiski nevaram redzēt, kur ir kādā veidā izpaužas latviskās vērtības, ja nerunā tikai par Rīgas arhitektūru. Taču mēs varam redzēt Barklaida Tolija pieminekli, Puškina pieminekli, Mihaila Tāla pieminekli, kas arī ir cienījams cilvēks, taču pie tieslietu ministrijas neatrodas ne izsūtījumā nogalinātā tieslietu ministri, kurš uzbūvēja, kur vadībā tika uzbūvēta tiesu pilas romānā, tika uzbūvēta apsīšana, tieslietu ministra apsīšana
pieminekli neredzam, kurš bija izcila personība pirmskara Latvijā kā tiesību zinātnieks. Mēs neredzam manis pieminētā Gunāra Astras pieminekli, kurš bija tas, kas iemiesoja Latvijas valsts ideju, Latvijas valsts atjaunošanas ideju, kā es minēju, atjaunojot Latvijas neatkarību. Pamatpostulāts, pamatkonstitucionālā bāze, uz kā mēs esam atjaunojuši, ir tas, ka Latvijas pilsoņu kopums nekur nav pazudis. Latvijas vara arī nekur nav pazudusi, tā pastāv. Vienīgais, kas traucē Latvijas valstī pastāvēt, tā ir Latvijas pilsoņu kopumu un varas nespēja realizēt varu, īstenot varu Latvijas teritorijā. Tad Gunārs Astras savā, manuprāt, runā, tas ir ierīkojama pasaules izcilāko humanistu runa starpā, ko viņš teica savā pēdējā vārdā, kad viņš pēdējo reizi tika tiesāts tagadējās Latvijas Rīgas apgabala tiesas ēkā. Tad viņš teica, ka es šeit stāvu un tikai apziņa, ka šis ļaunais murgs izbeigsies un tiks atjaunot Latvijas valsts. Šie vārdi netika izteikti, ka tiks atjaunot Latvijas valsts. Šī doma tika ietverta neapšaubām. Viņš šajā brīdī tiesas zālē realizēja patiekā Latvijas likumus, Latvijas konstitūciju un pārstāvēja Latvijas valsts faktiski. Un tie nebija tiesneši, kas viņa tiesāja. Ar šiem vārdiem varbūt es noslēgt. Un es varētu būt nākošajā.